Kāpēc viens zvans uz Rīgas veselības centru var maksāt par divas reizes dārgāk nekā maksa par ārsta sniegtajiem pakalpojumiem? Man bija nepieciešams acu ārsts. Sameklējām Ķengaragā Rīgas veselības centru, kur tika iedots telefons, fiksētais, bet man arī mājās fiksētais. Nu, es ņemos zvanīt. Gaidu. 17 minūtes. Ernas kundzei pēc 17 minūšu gaidīšanas izdevās norunāt vizīti pie ārsta, taču rēķins par šo zvanu sagādāja nepatīkamu pārsteigumu. Pēc tam pienāca pēc pāris dienām rēķins, kas maksāja 9 eiro. Par ārsta vizīti es samaksāju 4,27, bet pieraksts man maksāja 9 eiro. Rīgas veselības centram ir 6 filiāles un pieteikšanās pie ārsta ir centralizēta zvanot uz kādu no 3 numuriem, bet mūsu nērtais jautājums ir, kāpēc tas ir izvēlējies operātori, kas klientiem ir tik dārgs? Mēs sadarbojamies ar SIA telegrupu Baltijā un tad viss ir atkarīgs no tā, kāds ir klientam operators, kāds ir tarifu plāns. Līdz ar to visi tie jautājumi ir konkrētam operatoram. Vai šī telegrupa Baltija ir izdevīgākais operators, ar ko jums slēgt līgumu? Mums nav nekādas pretenzijas pret to, ka viņi sniedz pakalpojumu. Mums nav ne problēmas ar sakariem, ne ar tikliem. Rīgas veselības centram iebildumu varbūt nav, bet klientiem, kas vēlas norunāt vizīti pie ārsta, gan tā nešķiet. 3 telefoni bija rādīti. Nu, pat cik man, es domāju, ja jau ar 6-7 sākās, tad tas ir fiksētais. Nu, man mājās arī fiksētais. Tāpēc es par viņu zvanīju. Es pat nezinu, pa kuru telefonu zvanīt. Varbūt, ka par visiem tiem trījiem ir jāmaksā. Un tā ir iekrituši jau vairākas manas paziņas šīnī bedē. Tātad, principā, veselības centram ir pilnīgi vienalga, kāda ir tarifa? Nē, kāpēc mums nav vienalga. Mēs piedāvājam dažādas iespējas, kā var pierakstīties pie mūsu speciālistiem. Mums ir īsais telefona numurs 8801, kā arī 200-2881, un tas ir parastais LMT pieslēgums, un nu, pārsvara lielākai Latvijas iedzīvotājiem nav papildus jāmaksā par šo zvanu. Rīgas veselības centrs dienā saņem aptuveni 700 zvanus, taču informācija par to, cik maksā viena zvana minūte uz katru no šiem numuriem no dažādiem operatoriem, nav atrodama. Ja klients grib sevi pasargāt un noskaidrot, cik viņam pēc tam tas izmaksās, klients var droši piezvanīt savam operatoram. Mēs paredzēt pilnīgi visus variantus nevaram mūsu mājaslapa, jo es vēlreiz atkartošos, ir dažādi varianti, nu, kad ir tie tarifu plāni. Ceturtā studija izpildīja Rīgas veselības centra mājasdarbu un noskaidroja, cik maksā viena zvana minūte no populārākajiem sakaru operatoriem. Skaitļi liek secināt, ka zvans no mājas fiksētā numura, ko piedāvā Latvijas Telekom, ir visdārgākais un jāņem vērā, ka tieši vecāka gadagājuma cilvēki biežāk izmanto mājas telefonu. Bet kāpēc Latvijas Telekom sniegtais pakalpojums ir tik dārgs? Latvijas Telekom klientiem ir pieejami 4 sarunu tarifu plāni, un kuros ir atšķirīgas tātad šīs te izmaksas. Iespējams, attiecīgajā gadījumā klientam ir nepieciešams pārskatīt tarifu plāns, ko viņš šobrīd izmanto. Vēl viens risinājums ir, ka klientam ir iespēja apskatīties mājaslapā numuri.lv operatoru, kam pieder šis te numurs, uz kuru viņš zvanīs. Bet mēs šobrīd runājam par pensijas vecuma cilvēkiem, kuriem bieži pat nav interneta pieslēgums. Tāpēc ieteikums pirms zvanīšanas uz polikliniku iespējamās izmaksas par zvanu izvērtēt internetā ir vismaz nekorekts. Rīgas veselības centrs uzsver, ka katram klientam pašam ir jāpārliecinās par to, cik maksās viena zvana minūte. Bet uz jautājumu, vai tas ir pieņemami, ka viens zvans ir dārgāks nekā ārsta sniegto pakalpojumu rēķins, tā arī nesaņemam.